kārtējā Latvijas čempionāta regulārās sezonas spēlēs savā starpā. Tiksies hokeja klubs Kurbats un hokeja klubs Zemgala. Aleksejs Popovs izvada ripu ārpus zonas, aizved līdz centram un vienkārši raida aiz Romanovska vārtiem. Te pārtver ripu, var izvedoties bīstam epizodu, taču Adeļsonam pa galam nesekmīgs metiens. Nam ripa nav piespiest, atradās tā zem Romanovska kājasarga. Meklē piespēju līnijas, meklē metienu līnijas jelgonieki. Kovīrins. Un Popovam metiens pašais līdzīgi to bloķē Brancis, taču jelgonieks saglabā ripas kontroli, tomēr tā jau lido pārisam laukumam jaunu. Mārtiņš Kipters palīdz Edgaram Brancim atstāt laukumu stāpīgi. Uztvēr šo ripu, tikmēr Galkinam izcil izdevību un vien ar bloķētāju cīmdu pretuzbrukumā metienu atvēra Rihards Cimermanis. Šoreiz Tomas Bloks ar ripu aiz komandas vārtiem uzsāk uzbrukumu Kurbata kapteinis. Visās sezonās kopš Kurbats spēlē Latvijas čempionātā, tikmēr ripu iekrīt vārtos. No Mārtiņš Cipuls izdarīja metienu no vārtu priekšu, tas ļoti uzskatām viņam bija nērts. Taču arī patrod savu ceļu pretinieku vārtos, līdz ar to arī to komandu skaits, kas objektīvi cīnās par medaļām. Un skaits, ka abas komandas šodien laukumā cīnās par tām, tikmēr otrais vārtu guvums. Aleksandrs Logunovs vispirms raida ripu pa vārtu pārlikni. Ripa atlec vārdu priekšā un Mārcis Sembergs pieliek punktu šim uzbrukumam panākot rezultātu 2-0 redzam atkārtumā. Sebastiens Jandis izraujas viens pret vārtiem metiens Jandis izpildījumā. Piespiež ripu Denis Romanovskis. Lai arī tā saucamā saspēles vadītājs tur rīpu, absolūti nekustās pārējie spēlētāji, tikmēr šeit izdevās Bajarunam izspēlēt rīpu uz vārtu priekšu un rīpa ir vārtos. Realizēts skaists vairākums trešā otrā perioda ievadā un rezultāts jau 3-0 laukuma saimnieku labā. Veiksmīgi atsāk viņa spēle. Būdam precīzi savā vienīgajā skalskā vairāku izspēlē, tikmēr vēl vien izcilīzdību vēlreiz ripu vārtos pie aizturētās soda. Aleksandrs Galkins raida ripu vārtos, rezultāts jau 4-0. Burtiski pirms nepilnas minūtes, rezultāts kļūt 3-0, no jau vēl vienu vārti. Metiens no zilās līnijas un ripu paliek viena. Kļūdās Mežuls, Laurs Rancevs 2-1, Rancevs Bajarūns. Bajarūns savāld ripu metiens, var metiens garām vārtiem. Augstu gaisā lido ripa, to pirmais roku notvers sprukts, taču vien tagad. Un Kobam jāsam iespēja pretuzbrukumā, jāsas viens uz vārtiem atstāja ripu partnerim. Un Cipulis glābi komandu Artūrs Krists Krūklītis. Šķīt, ka jau vairs nav variantu Zemgalē. Mārtiņam Cipulim vien atliek raidīt ripu tukšajos vārtos, taču. Un kļūda Mārcis Zembergs skaitliskajā mazākumā viens uz krūklīšu vārtiem. Un ripa vārtos Zembergs otro reizi precīzi šīs dienas spēlē. Rezultāts 5-0. Skaitliskajā mazākumā izdodas pārtvert piespēli Mārcim Zembergam. Un aizskriet vienam uz pretinieku vārtiem. Ar metienu jebkurā gadījumā Krūklītis tika galā vēl šobrīd saglabā ripu zonā Birziņš. Un jau ripu pie Krūklīšu vārtu priekšā nolauž. Un šeit jau Aleksandrs Galkins apliecina savu spēku aiz ceļa. Sagrābjot un uz ledus noguldot arī pretinieku spēlētāju. Un labi piespēli tiek līdz Rancevam ripu vārtos. Rancevam 15. vārtu sezonā. Un rezultāts 6-0, vēl viens realizēts skaitliskais vairākums Kurbadam. Daņīls Kuļakovs uzbrukumu smailē. Izspēlē ripu uz vārtu priekšu, tur nevien nav, taču Dolguškins pieslēdzis. Nu, ilgi Dolguškina pauze, metiens bloķēts. Ļoti ilgi pauzēja Daņīls Dolguškins, taču savu iespēju tā arī nesagaidīja. Kuļakovs neizdodas metiens, no iepriekšējā epizodē Kuļakovs izvēlējās nemest, bet vēl censies izdrīt lieka piespēle, šoreiz neizdodas Kuļakovam trāpīt par rīpu. Šeit zona līdz ar svilpi, taču Kurbats svin uzvaru. 11. uzvara pēc kārtas Latvijas čempionāta regulārajā sezonā laukumu saimnīkiem Denijam Romanovskim. Otrā sausā spēle
Šajā sezonā Kurbats turpina pārliecinoši savā laukumā ar 6-0, pārspējot hokeja klubu Zemgale